Attiecīgi, arī laiciņš ir samazinājies. Tas, kas man ir atvēlēts divu lasījumu rezultātā, priekšlasījumu rezultātā, tās minūtītes nu, ir palikušas mazākas. Kā jūs labi zinat, tad, protams, Eiropas Savienības tiesas loma attiecīgi... Ups, man kaut kā nestrādā. Tas laikam, ok. Jā, paldies, es jau šeit. Eiropas Savienības tiesību loma ir atšķirīga, ja, no Eiropas cilvēku tiesību tiesas kompetences. Un es uzreiz sākšu, tātad ir tādu atkāpes komentāru, tā atšķirība ir tajā, ka, protams, Eiropas Savienības tiesa nu nekonstatē tiešā veidā, šādā veidā pārkāpums. Ja. Cilvēks nenāk vai juridiska persona uz Eiropas Savienības tiesu, par vispārējo tiesu, protams, šajā kontekstā nerunāju. Tas, kādā veidā parādās pamattiesība aizsardzība Eiropas Savienības ietvaros, tā parādās caur nacionālo tiesu darbu. Nacionālās tiesas ir tās, kuras piemēro pamattiesību hartu, jo pamattiesību harta, līdzīgi kā satversmes 8. Nodaļa un Latvijas situācijā ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju, bet pamattiesību harta ir tieši piemērojam, un tai ir arī primārs raksturs, tieši piemērojam viņa tajos gadījumos, kad Latvijas tātad iestādes vai tiesas piemēros Eiropas Savienības tiesību primāros vai sekundāros tiesību aktus. Tātad Eiropas Savienības tiesas loma ir palīdzēt nacionālajiem tiesnesiem. Un kā jūs redzat, tā loģika ir pilnīgi savādāk, ja? No tā, ko kolēģi mums pavēstīja par Eiropas cilvēktiesību tiesu. Nākamais komentārs. Tas, ko es redzu, ir, ka pamattiesību hartas piemērošana iet tiešām plašumā, tādā ģeometriskā progresijā. Ja. Es jums esmu iedevusi tikai nu, tādai sajūtu radīšanai tās jomas, kur Eiropas Savienības tiesā ir saņemti lūgumi no nacionālajām tiesām, sniegt prejudiciālas procedūras ietvaros, tātad sniegt šo spriedumu, kurā tiek skaidrots konkrētais savienības tiesību regulējums kopsakarā ar pamattiesību hartu vai pamattiesību hartas gaismā vai attiecībā uz, teiksim, sekundāro regulējumu un pamattiesību hartu. Un tas, ko mēs redzam, datu aizsardzības regula, protams, ārkārtīgi populāri vienmēr, šobrīd ļoti bieži mēs viņu interpretējam, atbildot nacionālajiem tiesnesim, un mums ļoti bieži nākās nointerpretēt atbilstoši pamattiesību hartas 7. 8. Pantam, tātad saistībā ar tiesībām uz privāto dzīvi vai saistībā specifiski ar tiesībām uz savu datu aizsardzību, kas ir pamattiesību hartas pants. Migrācijas un patvērumu politika jau, tātad kolēģi tikko minēja arī šo Latvijas lietu, protams, ka Eiropas Savienības iekšējā, tātad brīvajā telpā migrācijas un patvērumu politika tiek regulēta sekundārajos tiesību aktos, un arvien plašumā iet tieši šo sekundāro aktu piemērošana no tādiem aspektiem kā tiesības uz ģimenes aizsardzību, kā bērna labākās intereses, tātad tas ir gan 24. Pāns pamattiesību hartā, jā, arī privātās tiesības uz privāto dzīvi 7. Pāns, un mums, nu, faktiski šī gada laikā, bet ne tikai, arī iet plašumā šī perspektīva, tātad pamattiesību perspektīva. Absolūti sadarbība krimināla tiesība jomā vai ir runa par Eiropas apcietinājuma orderi vai mēs runājam par kaut vai spriedumu savstarpējo izpildi, arī parādās nu, gan specifiskā kontekstā, piemēram, saistībā ar situāciju Polijā, parādās nepieciešamība interpretēt tātad ietvaru lēmumu par Eiropas apcietinājumu orderi no pamattiesību hartas 47. Panta, tiesības uz taisnīgu tiesu, tiesības uz taisnīgu tātad, nu, tribunālu, un attiecīgi arī šādi jautājumi no nacionālajām tiesām tiek uzdoti.
klasiskās Eiropas Savienības iekšējā tirgus brīvības, kapitāla brīvu kustība, tātad uzņēmumi, fondi, bankas vēlās tātad, gan meitas kompānijas atverās citā Eiropas Savienības dalībvalstī, un ļoti bieži šajā kontekstā ir jautājumi par diskriminācijas aizliegumu, par diskrimināciju tieši, jo, piemēram, Francijas fondam Somijā tiek noteikti nedaudz atšķirīgi noteikumi attiecībā uz dividenžu sadalījumu vai piemēram, kādi citi nosacījumi, un tad uzreiz rodās jautājums, tātad 20. Pāns pamatiesība hartā, vai tas gadījumā netraucē kapitāla brīvai kustībai uz diskriminācijas pamata. Līdzīgi konkurences jautājumos, konkurences tiesības, viens no fundamentiem Eiropas Savienības ietvaros, lai nodrošinātu vienoto šo preču un pakalpojumu kustību Eiropas vienotajā tirgu, kas ir kopumā pamats Eiropas Savienības spēkam, un konkurences jautājumos, nu tā Eiropas Savienības tiesības tagad ir attīstījušās tik tālu, ka mēs skatāmies vai, piemēram, kaut kādi nacionālie regulējumi attiecībā uz Nu, pasta pakalpojumiem, pakalpojumu liberalizāciju tirgu, vai tas neveido, un attiecīgi šajā gadījumā, ja ir arī kaut kādi administratīvie pārkāpumi un sodi, no konkurences, piemēram, padomes, tad veidojās jautājums, piemēram, par dubulto sodāmību, dubultās sodāmības aizliegumu, tātad nebis in idem principa piemērošana. Tas ir tikai, lai jums dotu sajūtu, par to, ka, un tās, protams, nav visas Eiropas Savienības tātad tiesību jomas, es varētu arī runāt par tātad direktībām naudas atmazgāšanas jomā, ja pie sadarbības krimināla tiesību jautājumos, un arī tur rodās ļoti būtiski pamatiesību jautājumi, jo īpaši, piemēram, nebis in idem principa piemērošana. Nu, lūk, un tas jums ir tādai sajūtai, kā Eiropas Savienības tiesībām gan pieaugot faktiski, nu jo pamazām jau Savienības kompetence kā tāda kļūst plašāka, ekskluzīvā kompetence, un arvien vairāk pieaug regulējums, tātad regulējuma arī detalizācija, un arvien vairāk līdz ar to, par cik pamatiesība harte tātad ir juridiski spēkā esoša kopš Lisabonas līguma pieņemšanas kopš 2009. Gada, zināms laiks ir pagājis, un līdz ar to arī nacionālie tiesneši uzdot jautājumu, ko tad mums darīt ar pamatiesību hartu skatoties uz sekundārajiem tiesību avotiem. Un līdz ar to Eiropas Savienības tiesai tiek arvien vairāk prasīts tiešām sniegt šo skaidrojumu kontekstā ar kopsakarā ar pamatiesību hartu. Vēl vien tādu nelielu piebildīt, es jums šeit nedodu, būs tikai divas lietas, kur parādīsies šī kompetence, proti primārais, kur Eiropas Savienības tiesa palīdz piemērot pamatiesību hartu, tik tiešām ir prejudiciālā nolēmuma procedūras ietvaros, bet tā nav vienīgā, ja Eiropas Savienības tiesas kompetence ir arī pārkāpuma procedūras, piemēram, pret valstīm. Un tur, es teiktu tā, ka tādā tiešākā veidā, ja komisija veido šo pārkāpumu procedūru arī atsaucoties uz pamatiesību hartas neievērošanu, tad līdz ar to šādas procedūras ietvaros nu, būtu tiešā veida hartas pārkāpumi, teiksim, konstatācijas iespēja, ja mēs gribam nedaudz salīdzināt ar Eiropas cilvēktiesību tiesu, kas tiešā veidā konstatē pārkāpumu. Es jums esmu atlasījusi tā skatot šo gadu, 22. Gadu, un nu, jūs redzat laika periodā no decembra līdz oktobra beigām, es esmu atlasījusi tādus, manuprāt, vadošos Eiropas Savienības tiesas spriedumus, kuros tiesai vajadzēja skaidrot, jūs redzat, kurus hartas pantus tātad. Jūs redzat, 7. 24. Dažādus. Protams, ka viena no, acīm redzot,
tādām, nu, viņa bija arī skaļākais spriedums, jo skatoties to publicitāti, kur saņēma Pančerova nolēmums visā pasaulē, faktiski ieskaitot arī Amerikas Savienoto valstu un BBC presi pēc tam, kad Savienības tiesa pasludināja šo spriedumu, acīm redzot, to var uzskatīt par tādu spilgtāko skaidrojumu. Un kā jūs, es jums arī dodu attiecīgi gan primāros, kur tas ir, gan arī sekundāros tiesību aktus, lai jūs redzētu, kurus tad tieši Eiropas Savienības tiesai vajadzēja skaidrot. Tad šeit bija Bulgārijas, kā jūs redzat, rajona tiesa, jā, rajona Pančerova, tas ir rajons Sofijā, kur šī tiesa darbojās. Un tā problēma bija šajā lietā, ka Spānijā dzīvojošas laulībā esošas divas sievietes, no kurām vienai bija Bulgārijas pilsonība, tātad viņām bija bērniņš, un viņas vēlējās izmantot pārvietošanās brīvību, kas Eiropas Savienības pilsoņiem nešaubīgi un viņu ģimenes locekļiem ir piemīt. Viņas vēlējās aizbraukt uz Bulgāriju, tātad, nu, vai ciemos vai kā, bet jebkurā gadījumā pārvietoties, un tam bērniņam vajadzēja šo te personību apliecinošu dokumentu, un tātad viena no sievietēm vērsās Bulgārijas institūcijās, lai šim bērniņam meitenītei šo dokumentu saņemt, lai varētu īstenot pārvietošanās brīvību. Tāds dokuments netika dots, jo Bulgārijas konstitūcija paredz, ka laulība var pastāvēt tikai sievietes un vīrieša starpā. Nu, un šeit jūs redzat šajā lietā ārkārtīgi juridiski sarežģīta situācija, kur no vienas puses Spānijā tātad ir atbilstošais regulējums, šī ir ģimene, šī ir laulība un bērniņš arī ir, un otrā Eiropas Savienības dalībvalstī nav. Un šādas dažādības dēļ, kas ir pilnīgi pamatota un akceptējama, bet tiek traucēts pārvietošanās brīvība Eiropas Savienības pilsoņiem. Un šajā gadījumā Eiropas Savienības tiesa skaidroja, tātad pilsoņu tiesības brīvi pārvietoties 21. pants un 1. punkts un arī direktīvu attiecīgi un norādīja Bulgārijas tiesai, kura pati bija teikusi, ka patiesībā tas bērniņš ir pilsonis, tā bija nacionālās tiesas pozīcija, pie kuras parasti Eiropas Savienības tiesa pieturās, jo Eiropas Savienības tiesai nav kompetence apstrīdēt to, kā nacionālā tiesa redz šos faktus. Un tad Eiropas Savienības tiesa pateica, ka ir jābūt tādai attiecīgi regulējumam un iespēja nacionālam regulējumam, kas dod iespēju šiem te trīs cilvēkiem pārvietoties Eiropas Savienības ietvaros. Un tātad ir jārod iespēja, neviens neteica, ka konstitūcija jāmaina, bet ir jārod iespēja tātad administratīvā līmenī šādu personu apliecinošu dokumentu izdot. Un arī tiesa norādīja, ka nevar rasties diskriminācija, ja bērnam ļauj pārvietoties tikai ar vienu no vecākiem vai tikai ar otru vecākiem, tādējādi rastos diskriminācija, tātad pārvietošanās brīvības kontekstā, kas būtu saistīta ar šo vecāku seksuālo orientāciju. Un tāda pārvietošanās brīvības situācija nav pieļaujama Eiropas Savienībā. Nākamais, kā jūs redzat, ir tieši gadījums, par kuras runāju, tātad par kredītiestāžu dažādiem regulējumiem Eiropas Savienības tiesībās. Šeit bija tātad Riska banka Portugālē, kurai bija nepieciešams sanācijas plāns, citādi šī banka tiešām nobankrutētu un arī kreditori neko neatgūtu. Un šī ir pirmā lieta Eiropas Savienības tiesas praksē, kur caur, jo direktīvas īstenošanas termiņš, tātad transponēšanas termiņš vēl nebija noslēdzies, bet mēs jau līdz ar to direktīvu tiešā veidā šajā gadījumā nebija piemērojama, bet no Eiropas Savienības tiesību principiem izriet tas, ka tajā periodā, kad noteikti jau ir šis iestājies periods, kad
direktīva ir jātransponē nacionālajās tiesībās, nevajadzētu būt nekādām tādām darbībām, kuras šo transponāciju traucētu līdz konkrētajam tātad termiņam, kad tam ir jau jābūt izdarītam. Un šajā periodā Savienības tiesa pateica, ka pamatiesību harta ir piemērojama, un līdz ar to situācija ir vērtējama no pamatiesību hartas viedokļa. Un 17. Panta pirmais punkts, tātad tiesības uz īpašumu, attiecīgi mēs balstījāmies, mēs pārņēmām Eiropas cilvēku tiesību tiesas judikatūru, pirmā panta, pirmā protokola, tātad metodoloģiju, un attiecīgi, ka ir tātad īpašuma ekspropriācija, mēs konstatējām, šis nebija īpašuma ekspropriācijas jautājums, kad paņēma pasīvus un aktīvus no grimstošās bankas un ielika jaunā veidojumā, nu nedaudz līdzīgi kā Citadels un Pareks bankas ja, risinājums. Mēs konstatējām, to nevar tātad akcionāru uzskatīt par īpašuma ekspropriāciju, bet tā ir īpašuma kontrole, tātad otrais gadījums attiecīgi īpašuma tiesība aizsardzībā, un ņemot vērā, ka tas ir īpašuma tātad tiesību izmantošanas kontroles gadījums, mēs skatījāmies vai noteikts ar likumu, vai ir leģitīmais mērķis šim ierobežojumam, jo mēs konstatējam ierobežojumu, un vai tas tātad bija tieši šāds risinājums bija visadekvātākais, un vai tas bija tātad nepieciešams un samērīgs ar šo leģitīmo mērķi. Pirmais tāds klasiskais faktiski skaidrojums Portugāles tiesai par to, ka no hartas 17. Panta šai tiesai izriet nu, tātad pienākums piemērot Eiropas Savienības tiesību šos principus, jau skatoties, atbildot konkrēti uz akcionāru sūdzībām nacionālajā tiesā nu, par šīs pagaidu bankas izveidošanu, kura risināja attiecīgi kreditoru visus pieteikumus un mēģināja glābt tātad situāciju citādi visādi grimstošajā bankā. Vēl viens ļoti svarīgs nolēmums pātrinātās procedūras ietvaros, ja ir PPU, tad jūs zinat, ka tā ir pātrinātā procedūra tiesā, proti tātad tiesas kārtības rulī, jāsaka, tā ir iespēja ļoti ierobežotos gadījumos, bet tomēr prasīt pātrināto procedūru, tas ir tad, ja cilvēks, piemēram, ir apcietinājumā. Un mūsu interpretācija, kur mēs dosim nacionālajai tiesai, ir ārkārtīgi svarīga, lai saprastu, vai viņu jātur tajā apcietinājumā vai ne, vai arī jau izcieš jebkādu citu, teiksim, ar brīvības ierobežojumu saistītu sodu. Nu, un šis bija tas gadījums. Mums ir tātad Moldovas pilsonis, kurš ir atkal Portugālē, ir nodarījums. Un viņam ir krimināla procesa stāstīts, krimināla procesa ietvaros, viņam ir piemērots nosacītais brīvības atņemšanas sods. Bet viņam cilvēkam nepastāstīja nedz jurists, nedz arī tiesa, viņam saprotamā valodā, ko nozīmē šis nosacītais sods, ka tev ir jābūt, teiksim, nu konkrētajā mājvietā, ka tev ir jāinformē, ja tu maini, teiksim, šo te īres vietu, ja tad, kad tu to maini un tev arī periodiski ir jāpaziņo vispār, kur tu esi. Viņam to neviens nepastāstīja. Un mēs attiecīgi interpretējām divas direktīvas šajā jomā, tātad par tiesībām uz informāciju krimināla procesā un arī par tulkojumu pieejamību. Un tā problēma šeit bija sekojoša un hartas 47. Pants tiesības uz taisnīgu tiesu. Tā problēma ir, ka, protams, ka krimināla tiesība joma nav klasiski Eiropas Savienības tiesība joma. Ja ir tikai atsevišķi jautājumi, kur ir notikusi, teiksim, šo tiesību harmonizācija. Attiecīgi, šis ir tas posms krimināla procesā, kur ir zināms, minimālais vienotais, tiksim, vienotais standarts Eiropas Savienības tiesību ietvaros. Bet tas neatiecās uz stadiju, kad ir noticis jau, ka tiesas ir faktiski, tātad tiesa ir notiesājuši šo cilvēku, un mēs esam jau soda izciešanas stadijā. Direktīvas tik tālu neiet. Tas ir jautājums, mēs runājam tikai par procesu, līdz spriedums stājas spēkā. Problēma bija tajā,
ka šo cilvēku uzaicināja tātad, uz tiesu vai viņu meklēja un viņu neatrada. Un līdz ar to viņam automātiski nomainīja nosacīto sodu uz īsto brīvības atņemšanas sodu. Ja. Un tagad ir jautājums, vai tas ir Eiropas Savienības tiesība jautājums, vai mēs vispār varam dot kaut kādu interpretāciju šajā gadījumā. Ir pilnīgi skaidrs, ka tāpēc, ka ir pārkāptas procesuālās tiesības, kuras Eiropas Savienības tiesības regulē, ka pēc tam sodu izciešanā tas domino efekts ir aizgājis, ja, un cilvēks ir pilnīgā beztiesības situācijā faktiski. Un tas ir tas, ko mēs arī izdarījām šajā skaidrojumā Nacionālajai tiesai. Mēs teicām, ka nevar būt tā, ka ja problēma ir radusies krimināla procesā līdz notiesājošam spriedumam, un tā ir nopietna problēma, ja, vadoties pēc direktīvas tātad vairākiem elementiem, ka pēc tam sodu izciešanas stadijā, proti mēs pasakām, nē, nekāda kopējā standarta nav, nekādu pamatiesību nav, un tās ir divas dažādas lietas. Ja, mēs norādījām uz šo domino efektu, faktiski, pasakot, ka viņiem ir jāpiemēro tādējādi savus nacionālais, tātad sodu izpildes šajā gadījumā regulējums, lai nerastos, lai ar šo sodu izpildi nenotiktu tāda situācija, ka tiek akceptēts, ka Eiropas Savienības tiesības, tur, kur viņas ir tikušas piemērotas, ka viņas ir piemērotas neefektīvi un neadekvāti. Ja. Tas ir tas ļoti, ļoti manuprāt, interesantā interpretācija, pie kuras mēs nonācām šajā lietā. Un attiecīgi tas notika caur Hartas 47. Pantu, inspirējoties no Eiropas cilvēktiesību konvencijas 6. Panta. Ļoti kontroversāla lieta Bundesrepublika Deutschland saistībā ar Čečenijas bēgļiem Polijā, kuriem tika piešķirts starptautiskais patvēruma, tātad patvērums, ja, viņi tika atzīti par cilvēkiem, kuriem ir tiesības uz patvērumu Polijā. Bet, kā jūs zināt, Dublina 3 regula, faktiski tās mērķis ir novērst to, ka cilvēki, kas ir ieguvuši patvērumu vienā Eiropas Savienības valstī, pēc tam brīvi kustās visās citās Eiropas Savienības valstīs. Tā tas nav regulējumā, tā tas nav. Šajā gadījumā šī ģimene, viņa aiz pārvietojās uz Vāciju, jo nocīm redzot tur tās kontroli savstarpējā, kā pārvietojās iekšēji patvērumu meklētāji īsta Eiropas Savienībā nav izveidot, uz ko mēs arī norādījām. Bet tas stāsts bija par bērniņu, kurš piedzima šajā ģimenē, tātad Vācijā. Un jautājums bija par to, vai šis bērniņš var prasīt patvērumu Vācijā. Nu, un Vācijas, protams, ka Vācijas iestādes prasīja Dublinas regulas interpretāciju, un viņi uzskatīja, ka ģimenei jāatgriežās atpakaļ ir Polijā, jo ir aizliegta šī iekšējā pārvietošanās, tātad bēgļiem, ja? Un ka tam bērniņam tātad ir jāprasa patvērums Polijā. Eiropas Savienības tiesa nepiekrita šādai Vācijas interpretācijai, kāpēc nepiekrita, jo bērns nav manta, bērns ir tiesības subjekts, tā nu tas ir sanācis, ja nevarējāt savādāk nokontrolēt savas attiecības par personu pārvietošanos pāri robežai, tad bērns ir pilntiesīgs tiesības subjekts un ir jāskata, tātad bērns, lai arī vecāki iesniegs, protams, bērna vārdā, bet ir bērna pieteikums uz šo te starptautiskās aizsardzības status ir jāskata Vācijai. Tāds ir tagad, un 20. Panta, trešais punkts šajā gadījumā nav piemērojams, jo tas ir cits tiesiskais vispār skatījums uz šo situāciju. Un visbeidzot, un es beigšu, lai arī man daudz, kas paliek vēl. Tātad, attiecībā uz viena no lietām Open Bar ministerī saistībā ar Eiropas apcietinājuma, tātad ordera lēmuma interpretāciju un Hartas 47. Pantu. Tās ir tās lietas, šis ir Amsterdams tiesa, kas lūdza interpretāciju Eiropas Savienības tiesā saistībā ar to,
vai viņa ir tiesīga no Eiropas Savienības tiesību viedokļa, tātad, nu, jā, atdot šo cilvēku Polijas tiesām, lai viņš varētu tātad stāties tiesas priekšā, jo bija, acīm redzam, nodarījumi, noziedzīgi rakstura nodarījumi Polijā, un Amsterdams tiesai, protams, ir šaubas, vai tagad Polijā notiek taisnīga tiesas spriešana. Un līdz ar to centrālais jautājums ir, vai mēs nepārkāpjam pamatiesību hartu, ja mēs tagad izpildām, ja, balstoties savstarpējās uzticēšanās principā, kurš, protams, ir konstitucionāls princips Eiropas Savienības tiesībās, bet neskatoties uz konstitucionālo principu, ir individa pamatiesības, un ja tur tiesas ir netaisnīgas, tad kāpēc, kā mēs varam tagad izpildīt šo pamatlēmumu, ja? Nu, un kā jūs zinat, Eiropas Savienības tiesa kopš Ungārijas lietas saistībā ar apstākļiem ieslodzījuma vietā cietumos, mums ir izstrādāts tātad divu pakāpienu tests, ja tā varētu teikt, divu soļu tests, kas nozīmē, ka pirmkārt, un mēs viņu arī piemērojām tagad pamatlēmumu interpretācijas lietās, mēs divu soļu tests ir sekojuši, ka jā, vispirms tātad izdevēja valsts tiesai, ir jākonstatē, ka Eiropas Savienības dalība valstī ir sistēmiska problēma ar tiesu varas neatkarību, jā. Ja? Sistēmiska problēma, labi, un tad iestājās nepieciešamība pēc otrā soļa testā, proti tam cilvēkam, attiecībā uz kuru ir izsniegts tātad Eiropas aresta orders, tam cilvēkam ir tagad, lūk, Amsterdamas tiesai jānorāda kaut kādi konkrētāki, ja, argumenti, kāpēc tieši pieņemsim, nu, es nezinu, Krakovas tiesa, uz kuru viņu sūtīs, ka tieši tur ir šīs problēmas, vai tāpēc, ka viss sastāvs ir nomainīts pēdējā laikā, ņemot vērā šo te Polijā ieviesto tieslietu padome aizdomīgo, kur ir konstatēta, ka viņa nav atbilstoša neatkarības principam, bet tāpēc, ka, lūk, šī tieslietu padome ir tā visa, kas ir apstiprinājušos tiesnešus, tātad šim cilvēkam ir jānāk ar konkrētu kaut kādu trigerīti, jāsaka tā, kas liek tad Amsterdamas tiesai, nu jau paskatīties nopietnāk un izmantojot varbūt ārlietu dienestu pakalpojumus un tā tālāk. Jā, tas, ko jūs redzat, ka tikko kā Eiropas Savienībā, kas ir ārkārtīgi kompakta šobrīd tiesību telpa, tikko kā viens posmeņš, kā saka, ir problemātisks, tā jūs redzat, kā aiziet arī zināmas ķēdes efekts. Ja? Jo neviens mūžā nedomāja, veidojot kopējo tātad šo te Eiropas arest orderu sistēmu, ka savstarpējās uzticēšanās princips šādā veidā, nu, sliktāk, jūs sapņos nevienam nerādījās, ja? Ka šādā veidā būs problēmas. Es jums teicu, ka tātad ir pārkāpuma procedūras ietvaros, protams, ka var Eiropas Savienības tiesa konstatēt pārkāpumu attiecībā uz valsti arī par pamatiesību hartas, teiksim, neievērošanu. Attiecībā uz Poliju, Ungāriju šeit ir cits gadījums, tas ir vairāk tāda konstitucionāla rakstura attiecības, ka dalība valstis apstrīd tātad savienības tiesību aktu par tā neatbilstību konstitūcijai, proti līgumam par Eiropas Savienību vai līgumam par Eiropas Savienības darbību vai pamatiesību harta, kas ir konstitucionālais pamats Eiropas Savienībā. Ārkārtīgi svarīgi nolēmumi par tā saucamo kondicionalitāti. Proti, regula 2020 svītriņa 2092 nosaka to, ka dalībvalstīm tiek doti šie te finanšu atbalsta fondi pie noteikuma, ja dalībvalsts ir tiesiska. Un ja šis tiesiskums netiek tiek konstatēts, komisija konstatē, ja, ka ir, ar tiesiskumu ir problēmas, ka pārvaldīt šos te fondus, kas, piemēram, arī Latvijai tagad nāk lieli, ja, un ja tiesa nespēs nodrošināt to, ka valdība tātad izmanto šos Eiropas Savienības līdzekļus atbilstoši mērķiem, tad var iestāties atbildība atbilstoši regulai, proti, ka šos līdzekļus nedod. Un Polija pašreiz ir šādā situācijā. Mēs bijām tiesa visā pilnā sastāvā 27 tātad tiesneši. Tās ir tādas nu, lielā konstitucionālisma lietas, kur mēs interpretējām gan līgumu par Eiropas Savienību 7. pantu, gan arī regulu,
un piemērojām tiesiskuma principu, un šīs ir lietas, kurās pirmo reizi pēc ilgiem laikiem, pēc Van Genden Losmaņa jāsaka, Eiropas Savienības tiesa definēja, kas ir Eiropas Savienības identitāte, jāsaka tā, konstitucionālais kodols, un vadoties no tā, mēs akceptējām, ka šī regula atbilst līgumiem. Un tad attiecības, ārkārtīgi svarīgas attiecības ar konstitucionālajām tiesām, ja, es tālāk neiešu, bet es vienkārši, RS ir no konstitucionālās sistēmas viedokļa, kuru veido Nacionālās konstitucionālās tiesas un Eiropas Savienības tiesas savā konstitucionālajā funkcijā. Šis ir tāds arī nu, jāsaka, klasika jau, spriedums, kas jau ir klasika, ja. Nu, un visbeidzot, Cilēviča un citi tātad pieteikums jautājumi, kas atnāca no Latvijas Republikas satversmes tiesas, tā ir lieta, kur mēs skaidrojām līgumu par Eiropas Savienības 949. Pantu, tātad pakalpojumu sniegšanas brīvība, uzņēmējdarbības brīvība un līgums par līguma, 4. Panta, 2. Pants. Cilēviča lietā, kas ir ļoti būtiski, ka uzņēmēja darbības brīvības brīvība un valsts nacionālā identitāte, kas ir Eiropas Savienības tiesību arī institūts, un tas ir noteikts 4. Pantā, ka pirmo reizi Eiropas Savienības tiesa skatījās kā fundamentāla savienības pamatbrīvība sadzīvo ar fundamentālu nacionālās identitātes tātad elementu Latvijas gadījumā latviešu valodas aizsardzību. Un Cilēviča lietā tā būtībā no metodes viedokļa nākotnē ir iemīta tāda taciņa, kā veidojās šī te sazobīte. Ja? Tātad tiesa, ja varētu izlīdzsvaroja, sakot, jā, kā konstitucionālās identitātes šo te kodolu dalībvalstī ir tiesības aizsargāt un to atzīst savienības tiesības un tādējādi arī aizsargā, tādā loģikā mēs esam Eiropas Savienībā. Savukārt uzņēmējdarbības un arī pārējās trīs pamatbrīvības ir fundamentāls vispār tam, kas ir Eiropas Savienība, līdz ar to, jeb kāds ierobežojums, protams, ir jāskata šauri, ir jābūt skaidram leģitīmam mērķim, ir jāskatās, vai nav alternatīvas, ka šo pamatbrīvību neiere, lai viņi ierobežot nu, pēc iespējas mazāk, un tad vai ar šādu izvēlēto nacionālo tātad mehānismu tik tiešām tiek sasniegts tas leģitīmais mērķis. Proti, tātad mēs ielikām ja, nacionālās identitātes un pamatbrīvības vienā šajā pamatiesību ierobežojumu faktiski metodē iekšā, kas, nu, manuprāt, ir ļoti atpazīstama un principā satversmes tiesa jau arī tieši tāpatās to dara. Un tas arī būs šajā stadijā. Viss par tiesu neatkarību runāsim vēl. Jā, mēs varam tagad pie dažiem jautājumiem, jā. Ja?